Trešā nodaļa, izzinot karmas jogu, pants sadaļā viedajam lielākais ienaidnieks ir vēlmes. Un īs Paramhamsas Višvanānas komentārs. 40. pants skan šādi. Tiek sacīts, ka maņas, prāts un intelekts ir vēlmju mājvieta. Ar to palīdzību vēlmes maldina iemiesojušos patību, dvēseli, apslēpjot tās viedumu. Komentārs. Vēlmes ir visur, dažāda veida un dažādās formās. It visas cilvēku darbības noris šo vēlmju dēļ. Vēlmes ir kā putekļi, kas uzkrājas uz spoguļa virsmas, līdz tās vairs nevar atspoguļot nevienu priekšmetu. Pat prāts tiek piesārņots ar netīrumiem grēka formā. Tas vairs nespēj saskatīt ne lietu patieso būtību, ne savus patiesos pienākumus. Tādēļ cilvēks ar netīru un grēcīgu prātu nevar pareizi spriest par lietām. Viņš nezina, kas ir labs un kas ir slikts. Šajā dziļajā neziņā patiesības gaisma ir aizklāta. Zināšana tiek pārklāta ar neziņu, tikai vēlme vien padara prātu nemierīgu. Tieši caur vēlmēm cilvēks kļūst ļauns un veic grēcīgas darbības. Pastāv divas vēlmju formas. Prāta vēlmes cilvēku pilnībā virza uz ārējo pasauli. Otra vēlme ir sirds ilgas, ir vārti uz debesīm. Kad tu trenē sevi, lai ar meditāciju pārveidot prāta vēlmes, lai pildītu savus pienākumus un pieņemtu Dieva gribu, tad šīs vēlmes, kuras nevar tikt iznīcinātas, tiek pārveidotas no raģasiskām uz satviskām. Neaizraujies ar vēlmju spēli. Pieņemsim, ka tu jūti dusmas. Tā vietā, lai rīkotos, pakļaujoties dusmām, lai vēl vairāk piemestu malku šai ugunī, mēģini sevi savaldīt. Dusmas atstās tevi un transformēsies. Kad cilvēka sirdī rodas dusmas, tās laupa spēju atšķirt. Viņš vairs nespēj domāt un tādējādi neizvērtē dusmas paveiktās darbības sekas. Viņš neapzinās, ko dara. Dusmām pieņemoties spēkā, cilvēka atmiņa kļūst neskaidra, un kad prāts ir apjucis, cilvēks zaudē kontroli pār visu. Tiek aizmirsts par attiecībām, tiek aizmirsts par visiem apkārtējiem. Tiek aizmirsts arī tas, kas ir jādara vai nav jādara. Šajā situācijā cilvēks nespēj plānot, trūks domu skaidrības un noteiktības. Viņš zaudē spriešanas spēju. Kad maņas netiek kontrolētas, cilvēks nonāk šādā stāvoklī. Un atrodoties tajā, kļūst viegli pazaudēt pienākuma ceļu, dharmas ceļu. Tādam cilvēkam kļūst viegli sevi pazaudēt. Ja cilvēks neizmanto savas dzīves priekšrocību, apzināties un sasniegt dievišķo realizāciju, sasniegt Dieva vēlību vai iegūt viņa vīziju, tad dzīve tiek velti izšķiesta. Šajā pašā dzīvē tu vari sasniegt Dievu, un tā ir viņa žēlastība. Dievs tevi mīl, Dievs rūpējas par tevi, Dievs iemiesojas, Dievs seko tavai dzīvei un dara visu iespējamo, lai tu viņu apzinātos. Bet viņš nevar piespiest tevi to darīt. Viņš rāda tev ceļu no sevis caur savu mīlestību, un viņš saka, es gaidu tevi. Lūdzu, nāc, apzinies, mosties, vispirms papūlies pats, kontrolē sevi, un es tev palīdzēšu. Čekur.